proti par to, kā mākslīgais intelekts, jeb artificial intelligence, kā angļu valodā to dēvē, ietekmēto organizāciju dzīvi un kam vai kādēļ no tā varētu būt bailes. Es esmu ar šo lietu nodarbojies gan 3 vai 2 gadus, ja tā ļoti konkrēti, no 2017. Gada jūnija vai pat agrāk drusku, kad es sabiedrojos ar organizācijas, kuras biedrs es esmu, Karaliskās mākslas biedrības biedru, un mēs kopā mēs apstījāmies šo Karaliskās mākslas biedrības ziņojumu, kas vēlāk kļuva par diezgan tādu cambļauzi attiecībā uz to, kādā veidā tiek interpretēts mākslīgais intelekts Lielbritānijā. Ja, tā biedrība ir jau 250 gadu veca, un jebkurš var pastīties, vai jebkura var pastīties, kāda biedra tajā visā ir bijis. Tas, ko es mēģināšu jums pastāstīt tuvākajās 18-19 minūtēs, ir patiesībā par to, kā mākslīgais intelekts izpaužās un kāda veida pazīmes to var raksturot. Man vēl jāsaka, ka es esmu ne tikai aktīvi par to vēstījis Latvijas sabiedrībā tādā vai citā veidā, bet arī zin, konkrēti pielietojumi piedalījies viena projekta īstenošanā, kas ir e-asistents, jeb chatbots, sauciet, kā gribiet, uzņēmumu reģistrāt, un to sauc par UNU, un tāpēc būs arī daži piemēri no UNAS teiksim, prakses un iespēju izpaušanas vai īstenošanas uzņēmēju vidū. Es domāju, ka jums būs pietiekami interesanti redzēt to bildi, kas ir pašlaik redzama. Tas ir Ķīnas ziņu aģentūras Xinhua mākslīgais e-asistents vai e-vēstītājs, kurš ir nu, tā kā radīts pagājušā gada rudenī. Un tas patiesībā ir mākslīgi konstruēts, proti animēts cilvēks, kurš nav pats cilvēks. Un jūs varat noteikti dzirdēt nu, to visu skaņu, ko viņš šajā gadījumā vēsta. Un es domāju, ka tas būs ļoti interesanti. Jūs dzirdat, ka tiksim, tā runāšana nav tādā nozīmē, kā parasti, kad ir tiksim, datoru pavadītājiem tādas kā saziņas metodes, bet, nu, diemžēl mums jāsaķina, ka apmēram šādā veidā varētu būt arī nākotnes e-asistenti. Hello, everyone, I'm an English artificial intelligence anchor. This is my very first day in Xinhua News Agency. My voice and appearance are modeled on Zhang Zhao, a real anchor with Xinhua. The development of the media industry calls for continuous innovation and deep integration with the international advanced technologies. I will work tirelessly to keep you informed as texts will be typed into my system, uninterrupted. I look forward to bringing you the brand new news experiences. Tālāk jūs redzat divus ziņojumus. Viens ir Britu akadēmijas ziņojums un kopā ar Karalisko biedrību. Divas tā kā ievērojamākās, varbūt pat Eiropas zinātņu apvienības. Karaliskā biedrība ir tā kā zinātņu akadēmijas, dabas zinātnes, matemātikā un tā tālāk. Un Britu akadēmija ir sociālās un humanitārās zinātnes. Viņas kopā producēja pagājušajā gadā rudenī šādu ziņojumu, kas saucās mākslīgā intelekta iespējamās ietekmes uz cilvēks nu, tā kā attīstību vai ļoti praktiski uz sabiedrības attīstību. Mēs arī redzam to, ka ir tādas iestādes un ir tādas vienības, kas debatē un diskutē arī zin, par tā kā, nu, mākslīgā intelekta ietekmi uz darba tirgu. Tas ir viens no vislielākajiem nozīmīgākajiem notikumiem, kas varētu būt tieši sabiedrības attīstībā. Un te mēs redzam, ka, nu, piemēram, gadu iepriekš vai nu, pirms gada apmēram Nordeā teica, ka viņa samazina 6000 darbinieku dēļ, tā kā, nu, it kā, lai izvairītos no vēstījuma, ka viņi nesniedz mērķi, un savukārt Latvenergo pateica, ka viņi arī samazina ievērojami
par 6000, nevis par 6000, bet par noteiktu skaitu, man liekas, ka tas bija kaut kāds 1000 darbinieku, lai izvairītos no tā, kādas ietekmes varētu būt tehnoloģija attīstībai. Mēs redzam, ka gan viena, gan otra iestāde ļoti koncentrēti un aktīvi tā kā attiecās vai risina to, ka tehnoloģijas var izmainīt darbinieku sastāvu. Ja mēs tagad skatāmies uz to, kādu saikni mākslīgais intelekts un tehnoloģijas nes uz, nu, piemēram, vēstījumiem par to, kā tas ietekmētu darba tirgus, tad mēs redzam, ka mākslīgais un intelekts, ja to analizē no tādas content analīzes viedokļa, visdrīzāk ir divas dažādas lietas. Ja mākslīgais runā par vienu, un inteliģents vai intelekts runā par kaut ko citu, un šī savienojamība īsti nenotiek, jo tie ir abi divi ļoti būtiski un svarīgi atsevišķi jēdzieni, kuri eksistē savu dzīvi. Bet ja mēs redzam, skatāmies uz to, kādā veidā mākslīgais intelekts izpaužās cilvēku dzīvē, tad mēs redzam, ka tas piemērs ir pietiekami, nu, piemēri ļoti daudz, tas izmantošu vienu. Proti, es gribu parādīt jums, kā mākslīgais intelekts, tas ir spēja imitēt cilvēka kognitīvās darbības uz mākslīgiem vai tehniskiem risinājumiem, izpaužās parastā ikdienas komunikācijā. Te jums piemērs ir no e-asistenta vai chatbota melodijas, kurš atbild vai risina diagnostikas problēmas attiecībā uz veselības aprūpes lietām. Tad mēs redzam, kā tas apmēram notiekās. Ja jūs iesūtāt savu jautājumu, jums atbild melodija, bet tas patiesībā ir tā kā programmēts algoritmisks mehānisms, ja nav kā tu sauc, kurš dod noteiktas reakcijas uz to, ko jūs vaicājat. Ja šajā gadījumā es atdomāju, ka tas ir angliski, bet es domāju, ka tas bija labāk autentiski piedāvāt, nekā piedāvāt to kādā citā risinājumā. Un tad mēs redzam, ka arī attiecībā uz diagnostiku var diagnostiku veselības aprūpes ziņā var diezgan labi un plaši izmantot. Kā ātri saprast, apmēram, kādas ietekmes un iespējas ir mākslīgiem intelektam, tā kā jūs tā kā izvērtējat šo te pieeju un izmantošanai savā uzņēmumā. Pirmkārt, protams, tas ir, kad cilvēkiem tas palīdz vai pilsoņiem tas palīdz sameklēt dažādus dokumentus vairāk kā miljonus lapu ietvaros un teiksim, arī dzen, juridiskajā profesijā, piemēram, izmantot šīs te pieejas, lai varētu kombinēt un organizēt tā kā dokumentus un piedāvājumus un pieprasījumus, tāpat arī pilsētās, kurās tiek piedāvāts Watson, kas ir IBM tāda platforma, ko var izmantot dažādiem nolūkiem, un tad viņi piedāvā to izmantot jebkam pilsētām, meteoroloģiskiem dienestiem un tā tālāk, un tad pilsētas var izmantot šo, lai varētu atbildēt uz jautājumiem un sūdzībām, ko pilsoņi ievieš vai ienes. Ja? Singapūras valdība, piemēram, domā, ka varētu izmantot mākslīgo intelektu, lai varētu vēstīt par saviem plāniem, nodomiem un digitāliem risinājumiem, ko viņi ievieš. Un tā tālāk ir ļoti dažādi tie iespējamie iemesli, kāpēc izmantot mākslīgo intelektu. Šis ir arī izmantots dažādās jomās, gan telekomunikācijās, gan sporta, teiksim, gan valdības risinājumos un tā tālāk. Un tas ir noteikti ļoti būtiski, ka tas tiek izmantots šādiem dažādiem iemesliem, ietaupot miljonus attiecībā uz telefonu ziņošanas un tā tālāk. Kas ir negatīvie aspekti? Tas bija pietiekami daudz par pozitīviem aspektiem, es domāju. Kas ir negatīvie aspekti? Nu, negatīvi aspekti ir dažādi, tā kā jābūt ir daudzvalodībai, noteiktu chatbotu izmantošanā, nu, tādā pirmajā nopietnajā pieteikumā, kas ir e-asistents, ja? Kur jābūt daudzvalodībai, tur jābūt arī sarakstis un balss komunikācijas iespējām, ka cilvēkiem ir iespējas runāt, ne tikai rakstīt, ka ir jābūt pietiekam nopietnam darbam pirms palaist, nevar tā kā vienkārši palaist un gaidīt, kāda būs rezultāti.
Tur jāstrādā smagi, vismaz 3 mēneši jātestē, un tikai tad jāsāk laist, ir jāizstāj daudzas lietas ar mākslīgu intelektu drāivu un to virzienu un plūsmu. Un mums ir jābūt arī plānam organizācijai, kas to dara, ko mēs darīsim, ja tas plāns īsti neīstenosies. Mums, protams, ir jābūt arī tam, ka mēs sakam, ka mēs vēl mācāmies gadījumā, ja mums ir kaut kāda kļūda un ka mēs esam vienkārši elektroniskais vai digitālais asistents, kurš nav palīgs tam, lai kāds organizācija varētu, nu, piemēram, kaut ko darīt pieņemamāk un tuvāku savām interesēm, bet tas jādara pašiem. Es varbūt izskriešu par tipoloģiju drusku tā kā ātrāk uzņēmēju, jo tas varbūt nav tik būtiski jums, kas ir saistīts ar uzņēmumu reģistru, kurā saskarsmes pieredze ar uzņēmumu reģistru, piemēram, ir gan ļoti laba, gan viduvēja, gan drīzāk vai ļoti slikta, kas slikta nav īpaši daudz, un kā arī ar to, kas ir saskarsme ar pašreiz izmantoto elektronisko asistentu, kas saucās UNA vai UNU, kurā ir virziena, ka tai nav jābūt tā kā spēļmantiņai vai rotaļmantiņai, ar ko var rotaļāties, ka jābūt priekšstam par to, kurā virzienā tas attīstīsies un kādā virzienā tas ies, kāda tā attīstības perspektīva ir, kāds ir termiņš lietojumam, tādu vai citu procesu un procedūru, kādas ir, tiksim, PR jaudas vai sabiedrisko attiecību jaudas un jaunas funkcijas, kā mēs to redzam citās mājaslapās un kā mēs to varam izmantot, kā arī trenerim vai treneriem vai trenerēm, kuras var kā attīstīt tās iemaņas. Es drusku pāriešu varbūt no šim, pastīšos, kas notiek 18. un 19. gadā, lai mēs saprastu kontekstu, kurā mēs esam pašlaik. To 19. gada pats sāku, nu nevis pats sāku, bet pirmais ceturksnis, un kas notiks ar 18. un 19. gadā. Mēs redzam, ka tas mākslīgais intelekts, ja MI mākslīgais intelekts, mākslīga inteliģence, ja, ka tā ietekmē gan darba devējus, ļoti nozīmīgā nozīmē, tā kā apjomā, gan tā ir tāda sacensības starp kompānijām, ne tikai kompānijām, tas ir arī par valstīm, kuras var sacensties ar mākslīgā intelektu izmantošanu, un tas jau kļūst ļoti nopietni attiecībā uz diezgan būtiskiem parametriem, uzņēmumu reģistrs, iedzīvotāju reģistrs, nodokļi. Nu, ļoti tādi konkrēti un taustāmi rezultāti, kuras var būt. Var redzēt, ka arvien vairāk tā nokļūst ikdienas vidē. Visi, kas iet cauri veikaliem, lielajiem, vismaz lielajiem, saprot, ka te ir kaut kādas pašapkalpošanas kases, kas ir mākslīgais intelekts pārnests ļoti ikdienišķā formātā, gadus 8 vai 7 vēlāk nekā Rietumvalstīs, Londonā vai nav kur, vai Ņujorkā. Bet nu, tomēr tas ir atnācis un tas būs arī vairāk. Tāpat ir arī spiediens uz dažādām tehnoloģijas institūcijām, kuras vai nu kāpj cenu ziņā vai krīt, ja tas kāpiens varbūt bijis neattaisnots un nepamatots, bet tur vienmēr ir tas risks iekšā un tā tālāk. Ir dažādi tie ietekmi. Kāds ir pēdējais prognozes attiecībā uz mākslīgo intelektu? Tas varbūt nav mazsvarīgi, ir, ka The Future of Jobs, kas ir viens no tādiem būtiskām reportiem, Future of Job Reports, saka, ka līdz 22. gadam 75 miljoni no pasaules darbiem pazudīs, bet tā vietā radīsies 133 jaunas darba vietas. Tas būs pietiekami liela pāriešana tuvāko 4 gadu laikā, 3,5–4 gadu laikā uz jauniem darbiem, kas ir diezgan liela nozīme un ietekme attiecībā uz ekonomiku, lai varbūt ne izšķiroši, bet tomēr noteikti. Vēl viens jaunākais uzdevums, kas nāk no PricewaterhouseCoopers, saka, ka 26 no pašreizajām darba vietām pazudīs automatizācijas rezultātā līdz 35. Gadam, ja es nemaldos. Un vēl viens no Deloitte saka, ka 20 gadu laikā tuvākajos 20 gados 70% no visiem mazumtirdzniecības darbiem tiks automatizēti. Tādā nozīmē, ka tu saistās mākslīgais intelekts. Un par to, protams, ir jāreķina. Kas patiesībā notiek konkrēti, ka mēs redzam, ka Marks & Spencer, kas ir vairumtirdzniecības konglomerācija, var tā teikt, Lielbritānijā, ir savietojis visus, izmantojot mākslīgo intelektu, visus
zvanu centrus kopā vienā veidolā, lai un aizsūtīs tos darbinieks, kas ir zvanu centros, uz tirdzniecības zālē. Nu, respektīvi, tā ir tāda ļoti konkrēta, bet izpausme tam, kā mākslīgais intelekts varētu ietekmēt, piemēram, tirdzniecības iestādes. Savukārt, tehnoloģijas iestādes izmanto vienības Āfrikā, kā vietas, kurās izmanto, kurās, tiksim, mācīt programmas, atpazīt noteiktus numurus un noteiktas mašīnas pēc tādas algoritmiskas loģikas, lai pēc tam to var izmantot dažādiem mērķiem dažādās pasaules vietās, kurās ir nepieciešams uzmanīt transportu. Visbeidzot, Latvijas gadījums varbūt pēdējos dažos mēnešos ir drusku palielinājies, bet es domāju, gribētu atzīmēt, ka, piemēram, situācija, kurā 2017. Gadā tā sauktajos bīriņu diskusijās, patiesībā tika pirmo reizi ar mana labā kolēģi no Strateģiskās analīzes komisijas laikiem Edvarda Kušnera palīdzību, tika pacelts jautājums par mākslīgo intelektu un jurisprudenci, un bija tāds veids, ka cilvēki pirmo reizi to dzird. Ja? Un tad es pagājušā gada rudenī paskatījos tīri kontenta analīzē, kāda veida ziņojumi ir bijuši par mākslīgo intelektu pēdējā pusotra gada laikā. Tad pagājušais novembris, nu, oktobris, tas nav novembris. Un tad bija tā, ka bija, principā, četri ziņojumi, ja, no kuriem divi, kā jūs redzat, ir nu, patiesībā nevis divi, bet divos gadījumos no četriem, tie bija ārzemnieki, kas komisijās ziņoja par to, kas ir mākslīgā intelekta izaicinājums. Un tas ir apmēram mūsu mainstreamings, jeb liels traumēšana, jeb plašs traumēšana, saucam, kā vēlamies, attiecībā uz mākslīgo intelektu tīri administratīvajā gadījumā. Ja man jāatgādina, ka, piemēram, Lielbritānijā vai apvienotā karalistē Lordu palāta ierosināja uz laiku komisiju, kura noslēdzās pagājušā gada novembrī ar uzdevumu izpētīt, kāda ir mākslīgā intelekta ietekme uz dažādām jomām, sākot no drošības un kiberdrošības un beidzot ar ikdienas patēriņu un darbu ļoti plašā nozīmē. Un viņi tad organizē tas sanāksmes reizi divās, trijās nedēļās, un pēc tam nāca klajā ar ziņojumu. Tad mūsu, teiksim, likumdevēja atbildība un izpratne par šo jautājumu ir patiesībā tikai nu, četru sanāksmu laikā, pusotru gadu, teiksim, kursā. Pie tam arī tie nav galvenie mērķi, bet nu, kaut kādi tādi pastarpināti vai papildu informāciju, kas tiek sniegta attiecīgais komisijās. Nu, tas ir mūsu likumdevēja pašreizējās atbildības līmenis. Man ir ļoti skumji par to, bet es reizē domāju, ka šeit ir daudz iespējas augt un tā kā izplesties un visādā veidā producēt. Un līdz ar to es, protams, gribētu vēlēties par to, ka šeit mums ir zināms konsensus attiecībā nu, šajā dienā vai, es nezinu, šajā brīdī, ka tas ir diezgan liels un nozīmīgs temats, kurš augs un attīsies tāpat. Un otrs puses ir saprotams, ka pārvaldošās vai regulējošās institūcijas arī spēr zināmas solis, nevis tikai stāv nomaļas un gaida, kamēr būs rezultāti tādās vai citās sanāksmes. Līdz ar to es gribētu jums teikt paldies par uzmanību un gatavību sadzirdēt šos viedokļus un pateikt, lai jums visiem veicās attiecībā uz mākslīgo intelektu un nav bail.